Ne pirmo gadu zinātnieki ceļ trauksmi par nozares nākotni. Gadiem nerimst runas par to, ka finansējums ir nepietiekams. Ir notikusi zinātnes jomu izvērtēšana un prioritāšu meklējumi. Bet nākamajā sižetā Ogres televīzija stāsta par vēl vienu aspektu – par zinātnes pēctecību jaunajā paaudzē. Šī gada sākumā Latvijas zinātnieki valsts augstākajām amatpersonām nosūtīja atklātu vēstuli, kurā pauda bažas par valsts pārvaldes attieksmi, kas novedusi nacionālo zinātni līdz krīzei. Nepietiekamais finansējums nevien draud apturēt valstī būtiskas pētniecības jomas, bet arī grauj sfēru kopumā, jo jaunie jomas speciālisti izvēlas vai nu doties prom uz citām valstīm, vai arī apgūt citu profesiju. Institūta laboratorijās ir liels, varētu teikt, vecumu pārāvums. Zinātni ir tāda konservatīva lieta, ja, kur ir jābūt paaudžu pēctecībai. Turklāt, kā norāda jaunieši, ja mācību process tiktu padarīts interesantāks, iespējams studēt gribētāji eksaktajās zinātnēs būtu vairāk. Tam piekrīt arī nozares speciālisti. Tie institūtiem ir vajadzīga tā jaunā paaudze mums, jo viņi ir skolas solā jāinteresē, lai viņi aizietu mācīties uz tām augstskolām un pēc tam nāktu pie mums strādāt. Salspils nodā bāzējas 4 zinātniskie institūti, un lai radītu skolēniem interesi par šo jomu, jau 3. Gadu tiek rīkota zinātnes nedēļa. Tās ietvaros iespējams ne tikai apmeklēt zinātniekus viņu darba vietās un iepazīties ar to ikdienas pienākumiem, bet arī apgūt ko jaunu izstādēs un lekcijās. Cilvēki redz, ko zinātnieki dara un ka tas reāli ir vajadzīgs un ka bez tā nevar iztikt. Ne tautsaimniecība, ne arī tad izglītība. Salīdzinoši ar pagājušajiem gadiem, tas ir ļoti jauki bijis, ļoti jauki apskatīt dažādas lietas un iepazīstināt nākošo paudzi ar šīm, principā, zināšanu nodošanu. Kā norāda nozars pārstāvi, diemžēl tikai ar šādām aktivitātēm vien būšot par maz, lai nodrošinātu zinātnieku pēctecību, jo esot jārada ne tikai interesi par šo jomu, bet arī jānodrošina labs atalgojums jaunajiem speciālistiem. Kā viņi paši saka, pie mums šobrīd nodarboties ar zinātni ir fanātisms, nevis maizes darbs. Dacis Ribocka, Zani Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.